Lī Kecijāna kungs, ekscelences, godātie kolēģi, Latvijas valdības un tautas vārdā man ir tas gods un prieks sirsnīgi sveikt Centrāla Eiropas un Austruma Eiropas valstu un Ķīnas līderus ar piedalīšanos 5. 16+1 valstu vadītāju sanāksmē. Man ir liels prieks par Baltkrievijas premjera dalību sanāksmē īpašā viesa statusā. Tāpat es vēlētos sveikt Eiropas ārējās darbības dienesta pārstāvis, kas piedalās sanāksmē kā novērotāji. 5 gadu laikā 16+1 sadarbības formāts ir attīstījies un pilnveidojies. Mēs esam pielikuši kopīgas pūles, lai attīstītu formāta struktūru un nodibināt dažādu nozaru mehānismus ar mērķi veicināt sadarbību dažādās jomās. Centrāla Eiropas un Austruma Eiropas valstis šajā laikā ir pieaudzis Ķīnas investīciju apjoms, ir palielinājies tirdzniecības apjoms un Ķīnas turistu skaits. Tas nozīmē, ka 16+1 ir produktīvs formāts, kas veicina mūsu valstu izaugsmi, tādēļ vēlos apliecināt, ka Latvijas sadarbībai šajā formātā piešķir lielu nozīmi un ir gatava attīstīt un veicināt to arī turpmāk. Esmu pārliecināts, ka šī sanāksme ne tikai padziļinās mūsu gatavību sadarboties vienam ar otru, bet arī veicinās praktisko rīcību kopīgu projektu veidā. Godātie kolēģi, Ķīnas loma pasaulē aizvien pieaug, un Eiropas Savienība ir Ķīnas galvenais tirdzniecības partners. Tādēļ ir likumsakarīgi, ka Centrāla Eiropas un Austruma Eiropas valstis cenšas attīstīt sadarbību ar Ķīnu. Turklāt lielākā daļa no 16+1 valstīm ir arī Eiropas Savienības dalība valsts, bet 4 ir Eiropas Savienības kandidāta valstis. Latvijai, un es domāju, ka arī pārējiem partneriem, ir svarīgi, lai 16+1 process būtu caurspīdīgs un pārskatāms. Lai tas nebūtu pretrunā Eiropas Savienības likumiem un Eiropas Savienības kompetencēm. Mums ir svarīgi, lai šis formāts būtu papildinājums Eiropas Savienības strateģiskajam dialogam ar Ķīnu. Lai to panāktu, praktiski soļi jau ir spērti. 16+1 pasākumos regulāri piedalās Eiropas Savienības institūciju pārstāvi citu valstu novērotāji. Tālākais mērķis būtu nodrošināt, lai tirdzniecība 16+1 valsts starpā un Eiropas Savienība un Ķīnas tirdzniecības dialogs balstītos uz vienādiem principiem. Lai 3 jūru iniciatīvas un Eiropas Savienības Ķīnas savienojamības platformas projekti nedublētos, bet papildināt viens otru un sadarbība jebkurā jomā nebūtu pretrunā ar Eiropas Savienības normām. Šī gada samita tēma ir savienojamība, inovācijas, iekļaujoša un kopīga attīstība. Es aicinu savienojamības jēdzienu uztvert tā visplašākajā nozīmē, gan kā tirdzniecības ceļus, kravu plūsmas, gan kā transporta, infrastruktūra, gan tehnoloģija apmaiņu, un inovācijas gan sakara un finanšu nozares, gan kultūras apmaiņu, izglītību un turismu. Te es gribētu atsaukties uz Suzhou samita laikā pieņemto vidēja termiņa dienas kārtību un mūsu kolēģa Ķīnas premjera Lī Kunga nosauktajām 6 prioritātēm. Pirmkārt, mums jāturpina darbs pie sinerģiju veidošanas starp Eiropas Savienības iniciatīvām, tādām kā Juncker plāns, Trans-Eiropas tīkli un Ķīnas iniciatīvām kā Zīda ceļš, 3 jūru ostu iniciatīvu, kā arī jāturpina 16+1 sadarbības integrēšana Eiropas Savienības Ķīnas strateģiskajā partnerībā. Tas ir viens no pamatprincipiem Rīgas vadlīniju dokumentam, ko šīs sanāksmes laikā kopīgi pieņemsim, un kurā ir paredzēta konkrēta sadarbības pasākumi nākamajam gadam. Tā ir arī galvenā tēma šī samita blakus pasākumam Domnīcu konferencē, kas norisinājās vakar
un kurā piedalījās pētnieki un akadēmiķi gan no 16 plus 1 valstīm, gan Eiropas Savienības institūcijām. Otrakārt, jāturpina darbs pie Centrāla Eiropas un Austruma Eiropas valstu eksistējošās transporta, infrastruktūras, iekļaušanas zīdes ceļa, transporta tīklojumā un nepieciešamās jaunās infrastruktūras izveides. Šī gada maijā 16 plus 1 transporta ministru sanāksmes laikā Latvija nodibināja loģistikas nozares koordinācijas sekretariātu, lai veidotu kopīgu Centrālās un Austruma Eiropas valstu transporta tīklu piedāvājumu Ķīnai. Latvijai pašai piemīt potenciāls būt pirmkārt par tranzīta bāzi Ķīnas kravām, kas caur loģistikas centru lielais akmens tika nogādāts uz Ziemeļa Eiropu, otrkārt par mērķi tiešajiem reiziem, kas kalpot Ķīnas turistiem un uzņēmējiem ceļojot uz Eiropu, un treškārt par vietu Ķīnas investīcijām preču ražošanai Eiropas tirgiem. Kā viens no pirmajiem apliecinājumiem realizēt mūsu apņemšanos kopā ar Ķīnu attīstīt zīda ceļa iniciatīvu, ir pirmā konteinervilciena pienākšana Rīgā tieši šodien. Uzskatu to par reāli 16 plus 1 sadarbības rezultātu, un mums jāpieliek viss pūles, lai šajā maršrutā kravu plūsmu kļūtu regulāri. Tāpat papildus jau izveidotajiem tiešajiem avioreisiem ar Ķīnu un dažādām Centrāla Eiropas un Austruma Eiropas valstīm mums jāturpina intensīvs darbs, lai attīstītu tiešos avioreisus arī ar Rīgu un citām Centrāla Eiropas un Austruma Eiropas valstu pilsētām. Treškārt, mums jāturpina identificēt potenciālos sadarbības projektus ražošanas infrastruktūras attīstīšanā uz savstarpēju izdevīgumu pamatiem. Tā skaitā ostās. Trīs jūru ostu iniciatīvas ietvaros, kā arī speciālajās ekonomiskajās zonās. Tas palielinātu kravu apstrādes potenciālu, ražošanas, jaudas un veicinātu industriālo attīstību Centrālās un Austruma Eiropas valstīs. Ceturtkārt, mums pavērs lieliskas iespējas attīstīt sadarbību finanšu jomā, kas līdz šim ir bijusi 16 plus 1 sadarbības vājais posms. Šodien mēs atklāsim 16 plus 1 investīciju fondu, kurā savu dalību ir apstiprinājušas Latviju, Čehiju un Poliju. Aicinām arī citas valstis apsvērt pievienošanos šim finanšu instrumentam, lai piesaistītu finansējumu tieši 16 plus 1 projektam. Jānoslēdz arī darbs pie 16 plus 1 starpbanku konsorciju izveides, kas pavērtu iespējas dažādu finanšu jomas sadarbības modeļu izstrādāšanā. Piekārt, joma, kuras attīstību mēs varam redzēt statistikas datu atspoguļojumā, ir tirdniecība. Tas ir vispār zināms fakts, ka atsevišķi ņemot Centrālās un Austruma Eiropas valstu tirdniecības apjomi, salīdzinot ar Ķīnas tirgus pieprasījumu, ir neliela, un mūsu spēks ir pārsvarā nišas produktu piedāvājumos Ķīnas tirgumu. Es uzskatu, ka ir nepieciešams apmainīties pieredzē un izvērtēt iespējas veidot jaunus risinājumus un modeļus tirdniecībā ar Ķīnu, tādas kā daudzpusēju sadarbības modeļus, e-komerciju un citus. Tādēļ mēs aicinām 16 plus 1 valstu biznesa atbalsta organizācijas, tādas kā valstu investīciju un attīstības aģentūras, un tirdniecības kameras uz konferenci Rīgā 2017. Gada maijā, kas būs veltīta tieši šiem jautājumiem. Visbeidzot, bet ne mazāk svarīgas ir cilvēku saskares un kultūras apmaiņas jomas, kurām tik veltīts šis gads. Mums ir jāveicina un jāattīsta uzsāktās sadarbība, turismu, izglītību, zinātnes un kultūras nozarēs. Viens no visbiežāk sastopamajiem šķēršļiem biznesa sakaru veidošanā ir informācijas trūkums vienam par otru. Un vislabākais veids šīs šķēršļa pārvarēšanā, lai vienam otru iepazītu, ir turisma veicināšana un kultūras apmaiņa.
Turklāt visiem jāpiekrīt, ka sadarbības attīstība, izglītībā un zinātnē ir ieguldījums mūsu attiecību stiprumam nākotnē. Runājot par izglītību, mums ir jāturpina intensificēt savstarpēju studentu un pasniedzēju apmaiņu, valodas apgūvi un literatūras tūkošanu. Izmantojot izdevību, es vēlos pateikties Ķīnas Konfūcija institūtu galvenajai pārvaldei, kas kopā ar Latvijas universitāti organizēja 16+1 sinologu konferenci, kur paralēli šai sanāksmei notiek Rīgā. Visbeidzot, gribu teikt, ka liels potenciāls noteikti piemīt mūsu sadarbībai zinātnē, tehnoloģiju pārnesē un inovācijās, jo, lai panāktu progresu, efektivitāti visdažādākajās jomās, nepieciešams jaunas tehnoloģijas un inovatīvu risinājumu. Godātie kolēģi, savienojamība un inovācijas ir divi galvenie ceļi mūsu sekmīgai tālākai sadarbībai, attīstībai un progresam, un esmu pārliecināts, ka mēs turpināsim pa tiem iet enerģiski un mērtiecīgi. Ar šo es vēlos beigt savu uzrunu un dot vārdu Ķīnas premjeram Li Keciana kungam. Paldies. Lūdzu, aicinu premjeru Li teikt runu. Ekscelences, dāmas un kungi, Kučinskungs, kolēģi, iesākumā vēlos pateikties Kučinska kungam un Latvijas valdībai par jūsu gādīgo un samita organizāciju un mūsu uzņemšanu. Un pateicamies Šveicei, Baltkrievijai, Albānijai un Starptautiskajam valūtas fondam. Jūs šodien piedalāties kā novērotāji un pateicamies jums par dalību. Novembrī notika G20 samits, kur tika panākta plaša vienošanās par atvērtu pasaules ekonomiku. 16+1 sadarbība ir solis uz šādu atvērtu pasaules ekonomiku. Pēdējo 5 gadu laikā mēs esam sadarbojušies, lai īstenotu atvērtu un inovatīvu sadarbību un esam spēruši nozīmīgus soļus kopš pērnā gada samita. Mēs esam panākuši sekmīgus rezultātus, piemēram, dažādus dzelzceļa savienojumus un termoelektrostaciju, kā arī dzelzs pārstrādes rūpniecības izveidi. Esam īstenojuši arī institucionālo sadarbību gan uzņēmējdarbībā, gan dažādos cilvēciskajos kontaktos un apmaiņas programmos. Un esam, principā, īstenojuši lielāko daļu jūsu žūgu samitā panākto, pieņemto vadlīniju. Lai arī ir mūsdienu dažādi izaicinājumi, to starp migrācijas krīzi un terorisms, šie destabilizējošie faktori ir radījuši jaunus izaicinājumus dažādu valstu attīstībai. Un šādi apstākļi nozīmē, ka mums ir jāpaplašina sadarbība kopīgo interešu vārdā. Mums ir jāstrādā kopā ciešāk, lai paplašinātu un uzlabotu 16+1 sadarbības formātu. Tas ir būtiski, lai veicinātu arī pasaules ekonomisko atgūšanos, tirdzniecības liberalizāciju, ekonomisko globalizāciju. Tas vienlaikus ir arī svarīgi, lai nodrošinātu mieru visā pasaulē un labklājību mūsu iedzīvotājiem. 16+1 sadarbībai ir jāatbilst globalizācijas tendencēm.
Globalizācija un ekonomiskā integrācija ir veicinājuši attīstību visā pasaulē pēdējo 10 gadu laikā, un tās atbilst arī mūsu valstu kopīgiem interesēm. Taču mūsdienās mēs saskaramies ar dažādiem šķēršļiem un izaicinājumiem globalizācijā un ekonomiskajā attīstībā visā pasaulē, un ir pienācis laiks, lai mēs stingri atbalstītu tirdzniecības liberalizāciju, tirgus atvēršanu. Mums ir ne tikai veicinot investīcijas un tirdzniecības liberalizāciju iespēja veicināt savu ekonomiku izaugsmu, bet arī daudz citus aspektus. Terorisms ir vispārējais drauds cilvēcei. Gan Eiropa, gan Ķīna ir cietusi no terorisma šausmām. Arī migrācijas krīze ir kļuvusi par būtisku izaicinājumu Eiropai un visam reģionam kopumā. Starptautiskajai sabiedrībai ir jākoordinē rīcība un jāpārvieto, jārisina, jārod ilgspējīgs risinājums migrācijas krīzei. Ķīna ir gatava sniegt pēc iespējas atbalstu šīs krīzes risināšanā. Eiropa ir nozīmīgs globāls spēlētājs, un starp Eiropu un Ķīnu nepastāv nekādu konfliktu, lai arī tās atrodas dažādos attīstības līmeņos. Abu mērķis ir daudzpusēja sadarbība un sabiedrību diversifikācija. 16+1 sadarbība ir nozīmīga Ķīnas-Eiropas sadarbības daļa. Tas tā palīdz veicināt Eiropas un Ķīnas ekonomisko integrāciju un plašāku sadarbību. Mēs esam arī vadījušies no Ķīnas Eiropas sadarbībā gūtās pieredzes, veidojot 16+1 sadarbību, kas atbilst visiem Eiropas Savienības noteikumiem un likumdošanai. Mēs viens otru respektējam, un tas var veicināt arī Eiropas un Ķīnas attiecību attīstību, kā arī Ķīnas un Centrāla un Austrum Eiropas valstu sadarbības attīstību. Mēs ceram redzēt plaukstošu, sadarboties ar plaukstošu un labklājīgu Eiropas Savienību, jo arī tas ir pašas Ķīnas interesēs. Mēs arī ceram uz to, ka eiro ir spēcīgs, jo arī tas palīdz Ķīnas attīstībai un mūsu tirgus sadarbībai. Paldies par sadarbību šo gadu laikā. 16+1 sadarbība gadu laikā ir attīstījusies par institucionalizētu sadarbību. Šī samita mērķis ir pārspēst reālus jautājumus un sniegt konkrētus ieteikumus. Pirmkārt, veicināt infrastruktūras un savienojamības sadarbību. Ķīna atbalsta Ķīnas uzņēmumus, lai tie varētu īstenot dažādus projektus, publiskās privātās partnerības un iesaistīties dažādus infrastruktūru, tīklu un projektu attīstībā, sadarbībā ar Centrāla Eiropas un Austrum Eiropas valstīm. Piemērs jau ir izveidoties dzelzceļas starpsavienojumi, kas ved uz Ķīnu no Centrāla Eiropas un Austrum Eiropas valstīm. Mēs vēlamies arī attīstīt kravas vilcienu pārvadājumu tīklu starp Ķīnu un Centrāla un Austrum Eiropas valstīm. Mūsu mērķis ir panākt, izmantot Austrum Eiropas valstis kā tādu transporta mezglu. Visbeidzot, arī jaunais zīda ceļš ir vērsts uz sinerģiju un sadarbības veidošanu ar Centrāla Eiropas un Austrum Eiropas valstīm. Nākamais jautājums – ekonomiskā sadarbība. Ķīnā ir
Ķīnai piemīt augsta ražošanas kapacitāte, un gan Ķīna, gan Centrāla Eiropas Austrum Eiropas valstis īsteno industrializācijas pasākumus. Mūsu sadarbība līdz ar to ir visnotaļ daudzsološa. Mēs varam īstenot šajā sadarbības formātā daudzus vērtīgus projektus, taču galvenais jautājums ir finansējums. Nu, pat tirdzniecības biznesa formā es paziņoju par šo finanšu holdinga kompāniju uzņēmumu izveidošanu. Ķīna jau ir noslēgusi vairākus sadarbības līgumus par finansējumu sadarbības veidošanu šī uzņēmuma ietvaros. Papildus tam, Ķīna arī vēlētos plašāk izmantot eiro valūtu tirdzniecības finansēšanā un līdz ar to arī izmantot eiro valūtu šī holdinga uzņēmuma finansēšanā. Šī uzņēmuma starpniecību varēsim palīdzēt finansēt un attīstīt dažādu 16+1 kontekstā izplānotus projektus. Ķīna ir arī gatava īstenot trīspusēju sadarbību ar Centrāla Eiropas un Austrum Eiropas valstīm, diversificējot finansējumu, taču sadarbība ir jābūt balstītai uz tirgus noteikumiem. Sadarbība jābūt divvirzienu ceļam, kur abas puses vienmēr mērā iesaistās. Un domāju, ka ar šādu sadarbības formātu mēs varam attīstīt daudzus ievērojumus projektus. Nākamais – zaļā ekonomika. Centrāla Eiropas, Austrum Eiropas valstīs ir lieliski dabiski apstākļi. Mums ir augstvērtīgs lauksaimniecības ražošanas tirgus, kas var arī ļoti interesēt Ķīnas patērētājus. Ķīna vēlas vairāk importēt lauksaimniecības produktus no Centrāla un Austrum Eiropas valstīm, un līdz ar to esam gatavi sadarboties gan lauksaimniecības produktu pārstrādē, gan tirdzniecībā, un esam gatavi pārspriest šādus potenciālos projektus kā lauksaimniecības dzīvnieku audzēšana. Šeit ir liels potenciāls, jo ir iespējams vairot pievienoto vērtību Centrāla Austrum Eiropas valstīs lauksaimniecības sektorā ražotiem produktiem. Nākamais jautājums – enerģija. Arī šeit mēs vēlamies stiprināt sadarbību ar Centrāla un Austrum Eiropas valstīm. Arī cilvēcisko kontaktu ziņā vēlamies attīstīt kultūras, izglītības, turismu un paplašināt cilvēciskos kontaktus un dažādas apmaiņas programmas. Šogad nozīmīgu lomu esam piešķīrījuši dažādām apmaiņas programmām un kultūras apmaiņai. Ķīnā tiek organizēti dažādi pasākumi saistībā ar šīm jomām. Cilvēku savstarpējā apmaiņa ir kas tāds, kas var arī veicināt ekonomisko sadarbību. Mūsdienu daudzveidīgajā ekonomikā cilvēkiem ir visdažādākās intereses un vajadzības, un ar šādām apmaiņas programmām mēs arī varam veicināt to ievērošanu. Biznesa formā arī runāju par šī samita logo, kas ir dimanta formā. Tas pats par sevi šis logo ir visnotaļ mākslinieciski veidots, un šis simbols atspoguļo šo humāno pieeju un cilvēku nepieciešamību pēc daudzveidīgiem produktiem. Šobrīd cilvēku prasības un vajadzības ir kļuvušas stipri dažādākas nekā tās bija iepriekš. Līdz ar to šajā sadarbības formātā varam veicināt caur cilvēciskiem kontaktiem ekonomisko attīstību.
varam arī to izmantot, lai labāk veicinātu mūsu iedzīvotāju radošumu. Ķīna arī atbalsta kultūras sadarbības koordinācijas centra izveidi un atbalsta arī jaunatnes nākotnes fórumu veidošanu. Ķīna un Eiropas Savienība jau ir vienojušās par diplomātisko pasu turētāju atviegloti ceļošanas procedūrām un ceram arī drīzumā īstenot zinām vīzu liberalizācijas pasākumus, lai varētu atvieglot arī turistiem ceļu starp mūsu valstīm. Ceram, ka mūsu savstarpējās sadarbības rezultātā vairāk Ķīnas tūristu arī dosies uz Centrālu un Austrumu Eiropas valstīm. Ķīna arī atbalsta 2017. Gadu noteikšanu par mēdiju sadarbības gadu, lai popularizētu mūsu sadarbību plašākā sabiedrībā. Mūsu priekšā pavarās ceļš uz lieliskiem rezultātiem un sadarbību. Mūsu mērķis ir kopīgi spēkiem izmantot piedāvātās iespējas, lai sniegtu labumu visiem mūsu iedzīvotājiem.